Ja? Un kas te, o, te ir kāzā. Dāvanas vakarā kastīti. Cik jūs pamaksā? Uj, jo, heidi. Kastīti. Kastīti, heidi, dārgāk nekā dažreiz kā dāvana, heidi. Naudu mest. O, fū, pastaties, kas te ir. Šitas video būs 18+. Jā, kā paši redzēt, visāda tematika mums ir. Ekra, o, redz, pasties. Tur aizmugurē rādīt. Jā, 30. Uh, 30 kāzu iegulē. Ā, nu mēs reko 30 tādu atra. O, redz, pasties. Pasties, ka 30. Viss priekš 30. Cepure būs tev, brilles būs. Tev, apšam, tev, o, šitādas tev nopriekš. Knupie, 30. Priekšautiņas tev nopriekš. Reku, reku, rāvējā. Priekšautiņa, nē, reku, priekšautiņa. Nē, viņas vēl stikla. Neši tur jālē ir kaut kas tāds stiprs. Nu, te ko ir visādi šitiem. Nu, tur 18, tam jau tam mēs pavēl esam. Ikvi baloni. Jā. Nu, eksporta tematika, futboli. O, Pokemoni. Kubrim, minjoni. Iekāds uz logu. A, ne, uz durvīm. Partijas. Tik un patīk minjoni. Davai. Mierīgi. Man mierīgi var taisīt minjoni. Ek policista formas. Ek var pārģerties. Mazi bērni. Pāriet ko. Tik komplekti. Jā. Interlo. Nu, pati. Vasara pati. Nu. Neko. Pieaugušāki jau var te kaut ko savilt. Sievi jauniešiem, tur bija bērni, te jau jaunieši. Gan lētas. Ha? Lēti? Nedabisks ļoti. Nu, bet tās ir vienreizēji. Lētas pēc tā tu skaistās. O, labais. O, kādas cepurītes. Rūzoņi drāvisoņi. A? Rūzā man nepatīk. O, kāda augšā tērpi visi visādi. Jā, bieži karnavāl no. Nu. Neku rokas vietam. Jā. Ūsas bārdas. Jā, bet nevar mērīt. Neku rokām, kad ir visiem, kad ir. Jā. Bet tad 80. Diskoteka. Jā, reka 80. Neona. Jā, o, kādi pasties. Forši. Neko hippie laiki. Kādas brilles. Superīgas. Jā, steampunk. Hā? Steampunk stils. Jā, labās. Man jau īstās brilles ir. Iedod, davai. Pašakies. Iestāv tev? Jā. Nu, bļāvien, super. Vai cilvēks augšā viņu? Jā. Tad es ieliek šite parastos stiklus. Un aiztais cienu. Blin, prikoļna. Nekur. Nekādas tās tur iekļēdī, braucēji. Nekādas var tur lielās aši karīgi iekļēdī, tipa palienāmies tiklu. Blin, bet man iepatikās. O, uzliec tu. Man nekad nav bijuši rozā brīlis, kur viņi tās apaļās nepiestāju. Uzliec tu sev rozā brīlis. Pastīsimies, kādas sievi iztās rozā brillēs. Bet tu...
Man šķi jūs vēl ieraudzīju? Nu, kas te ir? Te ir arī visādi. Apģērbties sīpa picu, pārģērbties pārstu, pa kovboju, pa mācītāju. Nu, moments! Tulīt pasaukšu savējos. Es atradu visu super. O, kāda sieva man smuka iztās. Viņa dzīve rozā brillēs. Izējam pēc ar to pusi. Es tevi parādīšu jums ar kaut ko smieklīgu. Jā, kostīms. Nu, šita arī interesanti visādi indiāņi. Nu, šitas ir štrunts, šitas štrunts. Jā. Krustu negribu paskatīties kaut. Nāču uz svetu. Ai, aizgāja. Nu, mums... Glābējis. Jā, nu tās arī tu nerunāsim, jā. Arī, ko arī, šitā sērija bija 18 plus būs tāds. A tu redzēji bārdus uz savu atsevišķi nopiši? Jā. Redzēji? Man tādējais, ka redzējis jau. Nu jā. Man šitādus vēl nopirkšu. Kas kā šitiem teikt, kā viņi sauc? Jā. No. No, tā kā nu tādi tie prieki. Ir kādas? Vū, glāzes! Papīrs, papīrs, dievas tas ir. A tā kā tas kīvi izskatās, nu? No, neko sev. Ieku 99 glāzītes, Laura. Vai mums tās mazās kutas? Mazā mēs nedaram viņas īpaši. Jā, kas tās blakus? Rekur? Tas ir kaut kur pieliktas, jā. Zīmēšana. Tu līmēts, visu līmējās. Jā, es arī skatos, jā, kā klīžu vietā. Zinu, izvajag, kur vajag pie kur? Pie... Pie plīts. Es ar pat to kaut ko tur domāju, kaut ko vajadzētu. Plauktiņi. Tev spūs tāds kas? Spūs tāds darbāt, kas tev spūs tāds padzīt. Jā. Spūs tāds. Brauksim vai? Nē. Vajadzēs atpūstīt mazliet. Iekās. Vizuāli. Tāpat kā tas. Jā, bet te putaka krāsa ir beigums būs notīgi. Nu. Vajag jādomājies krāpes. O, kāds liels, kur var virtuvē visu varēs salikt. Šitais, jā. Tur ir zem. 40 eiro. Tu ko? Jā, sēlēt. Visādi šitādi krāniņi. Nu, neku vienraģi krūzītes, vienraģi čībiņas, kacis jau heidī. Un kakas. Tu esi rekur, Laura, negribi kaku? Ļoti liela kaku, ne? Sieva. Nu, viens tādu pie poda un saka, puu, ko tu izdarīji? Viņi var salasīt visādus, kas tie te darbiņi visādi. Burtis var salikt. Rāsot plauktiņu. Barbijas atkal. Tenšan. Pūksteņi, baterējas, kartiņas, lācīši, ajajajajaj, kājas. Oh, madām, tev vēl rozā brilles un būs vispār super.
Nu. Nu, vat, man dām pa 8 eiro. Nē. Nē. Tā būmēs. Tam soma. Stilīga. Uh, tī. O, oh, pasties, Laura. Elvijas vienmēr dzīves. Spēdīgi. Jā, es to biju izkakinājuši jau. Jā, jau bija budu daudz. Abi visi komandas. Tā, un šitos baigi daudz cik ir A, re, kur viņš saļā, re, a, viņš, oj, viņš, Koda. Oj, tek. A, re, kur valsts, ko esi bijis, viņš, nu. Jā. Nostrīp, nu. Kur sapnekvējis. Tagad skapīšu visādi. Un kāds plovu, un šitas par kolinīs. Visādi štrumtas var salikt iekšā. Tev tādu nevajag? No kaķi slēpt visu. Es plauk jāvarcīt.